Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šis rīts Latvijā ir visai dzēsters, gaisa temperatūras svārstās no plus 11 līdz plus 18 grādiem un siltāks ir piekrastē. Toties ir diezgan saulains un vairāk mākoņi ir valsts austrumos. Arī dienā debesīs ik pa laikam parādīsies kāds mākoņus, kas var atnest īslaicīgu lietu, tomēr diena nebūs pelēcīga, jo uzspīdēs arī saule. Un jāņem vērā, ka dienas vidū joprojām ultravioletā starojuma intensitāte saglabājas vidēji līdz augsta. Tādēļ arī ilgstoši tiešos saules staros nevajadzētu uzturēties. Arī Rīgā šodien mākoņi mīsies ar sauli, tomēr kādā brīdī nedaudz arī var uzlīt. Gaisa temperatūra dienā būs ap plus 20, plus 22 grādiem, bet uz vakarpusi jau nedaudz dzēstrāks. Arī tālākajās dienās mākoņu būs visai daudz, tāpat sagaidīsim arī īslaicīgu lietu, bet rītdien tātad iespējams arī pērkona negaiss. Un pērkona negaiss iespējamība saglabājas lielāka valsts rietumu daļā. Naktis vēsas, gaisa temperatūra tikai plus 10, plus 17 grādiem, siltāks saglabāsies piekrastē, bet dienu laikā gaisa iesils līdz plus 18, plus 22 grādiem. Un vēl pavisam īsi par ūdens temperatūru upēs un ezeros, kā arī jūrā. Ūdens temperatūra upēs un ezeros ir no plus 18 līdz 25 grādiem, savukārt Baltijas jūrā ūdens temperatūra svārstās no plus 15 līdz 23 grādiem. Un vēsāks ūdens ir vietām līča rietumu piekrastē.